Tuvojoties jaunām reformām, kas var ieviest jaunas novadu robežas, katram arvien aktuālāk ieviešas jautājumi, kas notiks un kas mūs sagaida. Bet lai nu kā, kaimiņi paliek kaimiņi. Ar šādu pārliecību nu pat Madonā krāšņi izskanējis kaimiņu pagasta kopā būšanas pasākums, kas ietvēris nevien koncertu, bet arī pagastu prezentēšanos. Man liekas ļoti pozitīvi, ka Madonā notiek šāds pasākums, kad uz Madonas pilsētu sabrauc pagasti un dižojas katrs ar saviem pašdarbības kolektīviem, katrs ar saviem dizainākajiem, skaistākajiem, labākajiem amatniekiem. Un mēs vienkārši ieraugam, cik ļoti dažādi mēs esam. Mēs kaut kādā ziņā esam kopā un baudam, man liekas, lielisku vakaru, redzot un iedvesmojoties viens no otra. Būtībā nedaudz no visa kā, ko es pati gatavoju, aužu, pinu, veidoju, domāju modeļus. No katra pa bišķiņam, vienkārši, lai iepazīstinātu, ko es daru. Cilvēki tik tiešām ir ļoti... Jāsaka, fantastiski atsaucīgi un ieinteresēti. Es pat esmu pārsteigta par to. Tā kā šodien Marcienā tika svinēta Masliņica, tad mēs tikām uzaicināti arī uz Madonu parādīt to savādāko, neikdienišķo. Un tā kā Masliņicā visēd pankūkas, tad mēs arī cienājam visus ar pankūkām un lai labi garšo. Vai šādu kaimiņu pagastu kopā būšanu vajadzētu ieviest kā tradīciju? Domāju, ka jā, tas nav slikti, ka mēs viens uz otru apskatāmies un sevi parādām citiem. Tas varētu būt kā tradīcija un varbūt pat viņš varētu būt kā tradīcija mainot savu lokācijas vietu. Pieņemsim, vienu gadu kaimiņi sabrauc Kalsnavā, vienu gadu Ļaudonā, otru gadu Bērzaunē un tā tālāk paceļot un paskatīties, cik dažādi un skaisti mēs esam. Tas tā kaut kā ir interesanti, ka tu iepazīsti, ka atbrauc kaut kāds cits cilvēks ar kaut kādu savu ideju, ko viņš ir izdomājis, ko viņš pārdod, ko viņš dara. Kā izdzīvot šajā pasaulē, šajās reformās, šajā visā, kā vienkārši būt cilvēkam, kā dzīvot, kā darīt. Un te ir tik daudz tādu cilvēku, mēs viņus vienkārši neredzam un nenovērtējam. Mums īstenībā viņi ir daudz, ļoti daudz. Mēs vienkārši nenovērtējam to, kas mums ir blakus. Mēs kaut kur meklējam pāri, kaut kur ļoti tālu pāri robežām, bet viss ir tepat blakus. Šoreiz īpašs arī pasākuma vadītājs, kurš ne tikai pieteicis priekšnesums, bet arī ar krietnu devu humora dalījies pārdomās un devis ierosinājums jaunajām kaimiņu robežām. Šogad, es domāju, tas ir ļoti daudz prātus tā mulsina šīs visas reformas. Un man liekas, ka tas ļoti forši, ka tieši mūsu reformātors Jānis Kanis proti ievies tādu diezgan skaidri politisku nenoteiktu līniju tajās visās lietās, kas notiek mums ikdienā. Jo mēs nekad nevaram sagaidīt īstās un pareizās atbildes. Visas pareizās atbildes ir tieši pie mums, jo kā mēs gribam un kā mēs sajūtamies sirdī, tā arī ir jādara. Kā uzsver pasākuma organizatora Ināra Cakula, jebkurai mājai svarīgi veidot labas attiecības ar kaimiņiem, un tāpat arī Madonai, neskatoties uz to, kādas novadu reformas tiks ieviestas. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.